Policija uzsākusi pārbaudi, lai izvērtātu iespējamu valsts darba inspekcijas līdzatbildību Zolitūdes traģēdijā. Ar pārmetumiem par inspekcijas darbu policijā vērsusies Sija Maksima Latvija. Valsts darba inspekcijā gan netic, ka policija varētu ierosināt kriminālietu un šo Maksima soli sauc par mēģinājumu novelt atbildību. Turpina Hanete Bērtule. Neizdarība, ko Zolitūdes traģēdijas kontekstā valsts darba inspekcija pārmet Sijā Maksima Latvija, būvdarbu radīto risku neizvērtēšana. Tagad uzņēmumu advokāti nonākuši pie secinājuma, uzraugošajai iestādē iespējams pārmest tieši to pašu. Pārmetums valsts darba inspekcijai Sijā Maksima Latvija balsta ministru kabineta noteikumos, kas paredz tai jāuzrauga vai veicot būvdarbus ievērotas darba aizsardzības prasības. Kā pieļauj Maksima pārstāvis, ja pārbaude būtu veikta, iespējams inspekcija būtu konstatējusi, ka darba vide nav droša un darbi tiktu apturēti vēl pirms traģēdijas. Ja, teiksim, valsts darba inspekcija ir norādījusi aktā, ka mums principā vajadzēja paredzēt tādu iespēju, ka ēka var sabrukt, un attiecīgi izdarīt secinājumus, tad visticamāk jau tas ietekmēt arī tos cilvēkus, kas šī jumta strādāja, un šis te būvniecības process no darba drošības viedokļa tiktu arī kontrolēts un analizēt tie riski, tad droši vien, kad arī šādu risku cilvēki būtu pieļāvuši, sevišķi no valsts darba inspekcijas puses, kad, ja šis jumts var sabrukt, tad arī cilvēki, kas uz viņa strādā virsū, var iet bojā. Valsts darba inspekcijā Maksims pārmetums sauc par absurdiem un norāda. Tā ir uzņēmuma reakcija uz pastiprinātu uzmanību, ko uzraugošā iestāde pēc traģēdijas pievērsusi darba apstākļiem Maksims veikalos. Pirmajā instances tiesā ir izskatīts šis mūsu administratīvais akts, ar kuru mēs bijām uzlikuši atbildību darba devējiem par notikušo nelaimes gadījumu daļā. Tātad Maksim ir zaudējuši šo tiesu. Iespējams, ka tas ir nokalpojis par iemeslu šādiem pārmetumiem. Inspekcija atzīst, otrās kārtas būvniecības laikā pārbauda liktenīgajā būvobjektā tiešām nav veikta. Primāri valsts darba inspekcija apsakojot objektus, kas iezīmējušies ar iespējamiem darbinieku tiesību un darba drošības pārkāpumiem, kāds nav bijis Priedaines ielas būvobjekts. Inspekcijā gan uzsver, konkrēti ar projektēšanu un būvniecību saistītas kļūdas pārbaudēt tāpat nevarētu konstatēt, tā esot būvvaldes atbildība. Mēs uzraugam darba aizsardzību un darba tiesības, to vai darbiniekiem ir nodrošināti individuālajā aizsardzība. Līdzekļi, vai viņi ir instruēti, kā droši strādāt, bet nekādā veidā mēs nevaram izvērtēt būvniecības procesu drošumu vai nedrošumu. Tā kā tas ir pilnīgi absurdi šādi apgalvojumi. Attiecībā uz Maksimis norāda, ka inspekcija no būvdarbu pasūtītāja 2010. Gadā nav saņēmusi nepieciešamo paziņojumu par būvdarbu sākšanu, valsts darba inspekcija atzīst, šis pārkāpums tiešām konstatēts, apsekojot objektu pirmās kārtas būvniecības laikā 2013. Gadā. Administratīvais sots darbu pasūtītājiem nav piemērots noilguma dēļ. Inspekcija gan uzsver, arī šis aspekts nekādā veidā nebūtu saistāms ar traģēdiju un netic, ka policija pēc apstākļu noskaidrošanas varētu ierosināt kriminālu lietu. Kad būs zināmi uzsāktās pārbaudes rezultāti, valsts policijā pagaidām neatklāja. Hanete Bērtuliņa, Graudiņš, Latvijas televīzija.